Re, viss ēters ir te! Šā mēneša sākumā tika samazināts pabalsts, tātad finansiālais atbalsts, kas nāk no valsts, lai varētu arī uzņemt Ukrainas karabēgļus. Un tas nozīmē, ka arī mājoklim paredzētais atbalsts ir samazināts. Jā, un vai tiešām vairākiem pa tūkstošiem Ukrainas bēgļu, kas mitinās Rīgā, var nākties meklēt citu mītnes vietu, kādas iespējas pašvaldībai ir jau pašlaik un kas apsverams turpmāk par to. Ar Mārtiņu Staķi, Rīgas mēru, gatava aprunāties mūsu kolēģe Ilze Skudra. Labrīt. Vars tev, Ilze. Labrīt. Jā, no 1. jūlija tātad stājies spēkā samazinātais atbalsts par Ukrainas bēgļu izmitināšanu, un jau pagājušajā nedēļā Latvijas pašvaldību savienība informēja, ka gandrīz vai pat vairāk kā 3000 Ukrainas bēgļu būs jāmeklē cita mītnes vieta. Šorīt uz sarunu esmu aicinājusi Mārtiņu Staķi, Rīgas domas priekšsēdētāju. Labrīt. Labrīt. Rīgā un arī daudzās citās pašvaldībās tātad izmitināšanas kvotas jau ir pārsniegtas. Kādas vēl, teiksim, iespējas šobrīd Rīgas pašvaldībai ir ar Ukrainas bēgļu izmitināšanu? Protams, ka lielākā cerība ir ģimenes. Bet šobrīd par to neiet. Ja pagaidām ļoti maz dzīvokļu piesakās, tas, ko mēs darīsim, ir tāds teiciens, dalīts prieks ir dubult prieks un dalīta bēda ir pusbēda. Mums gaida grūta ziema un daudziem apkuras rēķini būs divreiz lielāki. Un, domāju, uzņemot kādu bēgļu ģimeni savā mājoklī, mēs varam ne tikai palīdzēt šiem cilvēkiem, bet arī varam kopīgi nomaksāt šo rēķinu, jo valdība jau dod līdzi noteikti atbalstu šiem cilvēkiem. Mēs par to informēsim savus iedzīvotājus aktīvāk. Mums Rīgas nama pārvaldnieks aizsūtīs vēstules visiem saviem klientiem. Mēs izmietosim ar informāciju gaitņos. Varbūt ar laiku tā situācija uzlabosies, bet šobrīd viņi ir visai saspringti. Jā, tas ir viens veids, kā var palīdzēt arī Latvijas pilsoņiem, tāpat arī atbalstīt Ukrainas iedzīvotājus. Bet tik tiešām uz pašvaldību pleciem gulstas ne tikai Ukrainas bēgļu izmitināšana un uzturēšana un palīdzības sniegšana, bet arī pastāvīgo iedzīvotāju pakalpojumu nepārtraukta sniegšana un nodrošināšana. Cik liels papildus finansējums no valsts būtu nepieciešams, piemēram, lai tieši Rīgas pašvaldība varētu turpināt sniegt atbalstu Ukrainas bēgļiem? Mēs ļoti labi saprotam, ka valsts nevar ilgtermiņā dot tik dāsnu atbalstu, kā tā deva martā. Par to šauba nav. Tas mūsu priekšlikums ir sekojošs, ka katrai pašvaldībai vajadzētu iedot no tādu drošības pilvenu. Mūsu gadījumā, Rīgas gadījumā, te būtu vismaz 2000 vietas, kas būtu hosteļos, kur mēs varam katrai uz neilgu laiku nolikt tos, kas ienāk vienkārši tulīt un tagad, un kuriem ģimenes nav atrastas. Es domāju, ka tas, mēs esam ieteikinājuši, ka mūsu gadījumā tas būtu 300 000 mēnesī, tas nav nekas tāds nepanesams valstī kopumā, un atsaucīgi savus tam ir. Bet, redziet, man liekas, būtiskākais ir kas cits. Karš nav Ukrainā beidzies, un Ukraina karo pa mums. Par to, lai šeit nebūtu karš, Ukraiņa šobrīd šo smagumu iznes uz sevi. Un visu, ko viņi lūdz, atsūtiet mums ieročus, Latvija šeit ir daudz palīdzējusi, un otrais ir parūpēties par mūsu cilvēkiem, kuriem ir jābēg. Man liekas, tas vienkārši mūsu svēts pienākums to darīt. Tam ir augsta cena, bet tā cena ir tāda, ka mēs šeit varam dzīvot mierā un drošībā, tāpēc mēs vienkārši to pašvaldību darīsim kaut vai uz saviem līdzekļiem. Bet ilgi mēs to, protams, uz saviem līdzekļiem izdarīt nevarēsim. Kopumā gan jāsaka, ka Latvijas iedzīvotāji atbalsta un palīdz, un ar palīdzību tiešām mēs esam, var teikt, vieni no pirmajiem. Bet ja runājam par darba tirgu, vai jums varbūt ir kādi dati, cik aktīvi Ukrainas bēgļi vēlas iesaistīties Latvijas darba tirgu? Interese ir milzīga, iespējas nav tik lielas. Jo, redziet, šeit darba biržā mums ir atrod darbu katru pirmdienu 300-350 cilvēku, bet daudz no tām ir māmiņas ar bērniem. Kur ir tie traucējošie faktori? Nav kur atstāt bērnus. Tā ir numur viens problēma, skaidrs, ka mūsu bērndārzi ir pārpildīti, mums ir pārpa 700 bērniem bērndārzos, un mēs šobrīd arī šeit centrā rīkojam arī dienas pieskatīšanas nometnes, bet tā ir maza daļa, ka mēs varam palīdzēt. Līdz ar to mammas vienkārši nevar strādāt. Tā ir numur viens problēma. Visā citādi nekāda problēma nav, jo, tā uz valodas jautājumu šobrīd vispār neviens neskatās. Kādu konkrētu rīcību vai lēmumu jūs sagaidāt no valdības? Mēs, protams, sagaidām to, ka
saprot, ka sistēma, kas ir izstrādāta, varbūt nav tā sliktāka, bet vienkārši viņa Latvijā nestrādā. Un mēs gribam, lai analizē arī šo jautājumu plašāk, kas notiek šobrīd Lietuvā. Viņi ir pārpildīti valsts savu centru, jo viņi valsts centrs taisnības pašvaldības var ciet Viļņā un atstāja vaļā tikai Kauņas un Alitas pilsētas centrus, lai arī virzītu bēgļus prom no galvaspilsētas uz citām pilsētām. Igaunija ir arī sapratusi, ka ģimenēs uzņēmumi šobrīd ir ļoti grūti. Viņi ir palielinājuši šo vienreizējo pabalstu, tad viņi nodošina kādu laiku mājokli un pēc tam iedod vienreizēju pabalstu lūdzu ejiet. Un atrodiet dzīvokli. Mums visu laiku ir jāmeklē risinājumi un šos risinājumus valdībā jāpiedāvā. Es nezinu, kurš redzēs ilgtermiņa plānu attiecībās bēgļiem Latvijā. Es tādu plānu nezinu. Kas notiks, ja valdība kavēsies ar lēmumu pieņemšanu? Nu, mēs cilvēkus uz ielas neatstāsim. Vismaz es to nespētu izdarīt. Un, es domāju, cits pašvaldības rīkosies līdzīgi. Bet vai tas ir izcinājums, par to es neesmu drošs. Jā, kāda tā darba kārtība ir plānota šodien, vai iespējams arī varbūt šodien jau būs kādi skaidrāki lēmumi attiecībā uz Ukrainas bēgļu izmitināšanu? Nu, tā sapulce, kurā es piedalījos, man nedod tādas cerības. Šī būs, manuprāt, vissmagākā nedēļa pēdējā laikā, jo šonedēļ visvairāk cilvēkiem beidzās 120 dienas, un mums viņas būs jāizliek ārā. Un tas būs uz pašvaldības pleciem. Mēs, protams, mēģināsim viņiem piedāvāt kādas vietas, kur mēs varam pašiem 3,30 € atļauties. Nu, tādas mums ir 100 tikai. Mēģināsim aktīvāk uzrunāt ģimenes, risināsim to jautājumu. Vai tā reālā situācija pat varētu būt tāda, ka cilvēkiem nav kur palikt un viņi paliek uz ielas? Šis būtu vissliktākais scenārijs, jo kā rādīja Vācijas, piemēram, pieredze, kad viņiem bija problēma ar bēgļiem no Sīrijas, tad visdārgāk valstī izmaksā tas, ja bēglis nonāk uz ielas. Tas nozīmē jau daudz lielākas izmaksas ilgtermiņā. Es ceru, ka mēs to nekad nepieļausim. Cik Latvijas pilsētas vēl var uzņemt Ukrainas bēgļus un vai ir zināms aptuvens skaits, cik bēgļu varētu uzņemt? Uz pagājušo nedēļu tikai 9 pašvaldības bija izpildījuši kvotu, 11 bija tūlu puse, nebija pat tūlu kvotai. Tātad es domāju, ka rezervas vēl ir. Problēma ir cita. Bēgļi nevēlas doties uz turieni. Un mums ir katru dienu tādas problēmas, ka mums vienkārši atved no kādas pašvaldības bēgļus, noliek šeit pie cēdu un saka, lūdzu, tieciet galā. Vai arī vienkārši viņam pats saka, brauciet uz Rīgu, tur ir kāds pie jums parūpēsies. No šāda pieeja mēs strādāt nevaram. Bet Rīgā vēl ir iespēja uzņemt bēgļus? Mēs jūs, protams, kas sūtam apakaļ. Pašvaldībai, kuras teritorijā ir šī problēma ir jārisina. Un tas, ka Rīga ir bijusi varbūt šeit pretīm nākošāk atvēru uz savu centru, tāds jau projām ir pirmais Latvijā, nu, tas nenozīmē, ka vienkārši rīdziniekiem var uzkraut šīs problēmas. Mums ir pašiem jātiek galā daudzām lietām, jo no tām 2000 vietām, kas mums bija vēl jūnijā, postuļos, mums šobrīd ir tikai 1500 līgums nepārslēdza. Tā ka mums pašiem ir ļoti smaga situācija šobrīd. Nu, es tomēr ļoti ceru, ka šonedēļ kāds risinājums un skaidrība gan no valdības puses, gan varbūt arī no Latvijas iedzīvotāju atbalsta būs zināma un cilvēki tiešām Ukrainas bēgļi nepaliks uz ielas. Es patiešām gribu uzrunāt Latvijas cilvēkus nākam palīgām. Nākam palīgā arī centrā. Mums viss, gan mani bērni šodien šeit strādāt, gan visi mūsu biroja darbinieku bērni. Mums ir tiešām ļoti vajag palīdzību. Paldies uz šī rīta sarunu, tātad aicināju Rīgas domas priekšsēdētāju Māru.